Pieaugot saslimstības līmenim ar COVID-19, Jēkabpils reģionālajā slimnīcā nonāk ar vien vairāk koronavīrusa pacientu. Šobrīd slimnīcā stacionēti 35 slimnieki, no kuriem 6 atrodas smagā stāvoklī reanimācijā. COVID-19 pacientiem domāto gultas vietu noslodze ir tuvu maksimumam. Problēmas ir ar reanimācijas gultām. No 7 pieejamajām gultas vietām šobrīd aizņemtas 6, bet ir brīži, kad brīva nav neviena vieta. Delta Covid variants ir krietni lipīgāks un arī tas, ka diemžēl šī te proporcija, kāda nonāk no vidēji smagajiem pacientiem uz reanimācijas nodaļu salīdzinājumā ar pagājušā gada datiem, tā ir pieaugusi 2 reizes. Tas nozīmē to, ka katrs piektais, ja mēs skatāmies statistiski, diemžēl katrs piektais nonāk reanimācijas nodaļā, kas salīdzinos ar pagājušo gadu, tie bija un gada sākumu, tātad tie bija 10%, tātad katrs 10. Slimnīcas valdē uzsver, ka 90% no Jēkabpils slimnīcā stacionētajiem COVID-19 pacientiem ir nevakcinēti. Turklāt reanimācijas nodaļā ir tikai nevakcinētie pacienti, un arī šīta norises gaita ir krietni smagāka, un arī tas, ka salīdzinājumā ar iepriekšējiem, pieņemsim, periodiem pacienti kļūst arvien jaunāki. Tas nozīmē to, ka arī reanimācija ir 50-gadīgi cilvēki, kas ir jauni cilvēki, un diemžēl, jā, šis, nu, tā statistika nav grozāma, statistika paliek statistika. Tiek meklētas iespējas palielināt reanimācijas gultas vietu skaitu, bet šo procesu apgrūtina slimnīcā notiekošie remontdarbi. COVID-19 pacientiem domāto gultas vietu skaita palielināšana ietekmēs citu pakalpojumu pieejamību. Pagaidām Jēkabpils slimnīcā visi pakalpojumi tiek nodrošināti līdzšinējā apjomā, bet situācijai pasliktinoties var tikt ietekmēta plānveida pakalpojumu sniegšana. Par visām izmaiņām slimnīca informē savā mājaslapā, kā arī sociālajos tīklos. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.